Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstād programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Viedtālrunis un bērnu pieskatīšana. Brālim šovakar jāizlīdz. Nav kas pieskata bērnus. Nekas, braķiņ. Es ar viedtālrunu lieliski tikšu galā. Bērni ir mūsu nākotne. Lai tie būtu gudri, svarīgi jau laicīgi sākt mācīties vienkāršākās lietas. Un šodien paburtosim. Abeci. Pēc labi padarīta darbiņa attālpai lieliski noder Talking Tom aplikāciju. Bērniem jautri un pašam jāatzīst arī patīk. Kad esam izsmējušies, varam mierīgi paskatīties kādu multfilmu no manas bērnības. Pusstundu sēdējām mierīgi, bet man jau atkal jāpūzās. Nekas, labāk nāks mierīgi. Bet man pirms tam jāpārbauda stresa līmenis, jo nav jau vairs tie gadi. Kad mazie beidzot guļ, es mierīgi varu apskatīties hokeja jaunumus. Izskatās, neko neesmu palaidis garām. Tikai kļuvis par vēl labāku onkoli. Tiekamies nākamreiz, kad pastāstīšu par viedtālruni un draugu ballīti. Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos. Latvijas mobilais telefons.